iecere par ātrās ēdināšanas uzņēmumu Hesburger būvniecību šajā zemes gabalā pavīdē jau 2013. Gadā, taču joprojām nav skaidrs, vai šī būvniecība notiks un kā tas vispār varētu izskatīties. Uz šo jautājumu mēģināsim rast atbildi Ogres novada domē kārtējajā publiskajā apspriešanā. Uz Hesburger publisko apspriešanu bija ieradies arhitekts Edgars Bērziņš, kurš klātesošos iepazīstināja ar lokāla plānojuma materiāliem par nekustamā īpašuma Kalna prospektā 2A zemes izmantošanu. Lokāla plānojums, kā es jau teicu, ir instruments, lai veiktu grozījumus novada vai pilsētas šī gadījumā konkrēti Ogres pilsētas teritorijas plānojumā. Un rezultātā lokāla plānojuma pilsēta iegūs lielāku publiskās apbūves teritoriju. Mēs taisījām, es teikšu atklāti, laikam 6 variantus, bet tas bija tikai, lai atrastu risinājumu ar mazāku koku zaudējumu. Ja? Un mazāku reljefu izmaiņā mazākām tā. Nekustamajā īpašumā Kalna prospektā 2A pagaidām paredzētas divas ēkas, viena ātrās ēdināšanas uzņēmums Hesburger, otrā automazgātuva. Lai gan pašvaldība un iedzīvotāja ideju par Hesburger būvniecību vērtē pozitīvi, uztraukumu rada fakts, ka teritorija ir vien 10 metrus no plūdu apdraudētās robežas. Tāpat būtu jādomā arī par satiksmes regulēšanu, jo intensitāte noteikti augtu. Tas, ka pilsētā būvē un kaut ko attīsta, tas ir ļoti, ļoti labi. Tas ir, es domāju, kā pilsētā, man liekas, vēl kolosāli, ka mēs kaut kā arī to uz doto brīdi attīstam teritoriju, kas vispār ir vairāk vai mazāk degradējusies. Bet jautājums ir cits, vai kā tas iet rokā ar visiem pārējiem gan iedzīvotājiem interesēm, gan arī to, ka mēs nepasliktinām esošajiem iedzīvotājiem kaut kādu kvalitāti. Principā vairāk vai mazāk mēs redzam tikai teritoriju iespējamo varbūtību, līdz galam nezinot, kas tur ir, tāpēc kaut ko ļoti pateikt jā vai nē, mēs nevaram. Bet lielākie jautājumi, ko mēs redzam, tie ir jautājumi ar satiksmi, kas mainīsies un būtiski mainīsies, ja būs tur tā teritorija attīstīta, tā kā kaut kāda publiska apbūs teritorija. Es domāju, ka pirmajā momentā tikai pozitīvās ir. Darba vietas kaut kādas būs jaunas, tad varbūt vairāk cilvēki parādīsies, brauks uz Ogres, tur no Izšķils. Kāpēc nē, jā? Atklāt sakot, man vienalga, lai viņš ir. Man pretenzijas nav pret viņu. Šad tad iebrauc. Vairāk vietas būtu, kur iet pusdienot. Jo mums ir ļoti daudz un ir salīdzinoši maz apkārt veikali, kur un tad ir ļoti liels rindas un ļoti ilgi jāgaida. Un būtu labi, ja būtu vēl viena vieta. Jā, būtu ļoti labi, ja būtu Ogrē. Hesburgers visi uz turieni ietu, par Elvi un Maksimu aizmirstu uzreiz, visi ietu uz Hesburgeru. Vēl līdz 15. Februārim iedzīvotāji var vērsties Ogres novada domē ar pretenzijām vai ierosinājumiem par Hesburger ēstuves būvniecību. Pēc tam domas pārstāvi lēms par to, vai pilsētē šāds objekts ir nepieciešams vai nav. Sintija Lukša, Artis Supe, Ogres televīzija.